apskatīt un arī ielīst var visās tehnikas vienībās, kuras izliktas apskatei. Cik nu vien labi var, gan angļu, gan latviešu valodā arī sabiedroto spēku karavīri no Kanādas, Slovenijas, Spānijas cenšas skaidrot un rādīt, kādas uzdevumus viņi veic Latvijā un uz ko spējīga viņa tehnika. Lielākā piekrišana gan ir Latvijas Nacionālo bruņoto spēku tehnikai. Atradāt pogu, kas jāspiež, lai izšautu? Nē, es pameklēšu varbūt. Es atradu kaut kādu zaļu pogu tikai. Kas notiek, ja tu viņu piespied? Nezinu. Pārbaudīšu varbūt. Nekā! Patika, Ernest? Jā! Patika, Forši bija? Kas tev visvairāk patika? Man patika tanks. Pagājušajā gadā bijām arī parādē, bet tad kaut kā mums tā neveiksmīgi. Tur bērniem grūti visu redzēt, bet šeit ļoti forši, tā kā arī var visu izmēģināt iekāpt iekšā. Liela uzmanība tiek veltīta Latvijas Patrija bruģu mašīnai. Kā nekā šis ir vienīgais sauszemes un ūdens transporta līdzeklis. Bērniem patīk izložņāt, pagriezīt. Viņiem ir unikāla iespēja dzīvē apskatīties, pagrozīt torni, apsēsties vietā, kur sēž karavīri. Dubļos iegrimst viņš apmēram līdz šai vietai. Bet viņam, pateicoties visu tiltu piedziņai, ir iespēja arī diezgan vienkārši tikt ārā no šiem apgrūtinājumiem. Un ūdenī peldot, tas arī tas punkts, līdz kuram viņš iegrimst. Bet kāpēc svarīgi bērniem rādīt Latvijas un sabiedroto spēku tehniku? Vecāki neslēpj, vēlas iemācīt mīlestību pret savu valsti. Ko tu redzēji? Nē, viņi ļoti samulsis no kuģa, droši vien. Bet, nu jā, droši vien kaut kas, viņa nav īstumā braukusi par kuģi, tāpēc bija kuģis ir liels tāds, viņa ļoti gribēja kuģi tieši uzkāpt. Katru gadu mēģināt kaut kādas aktivitātes 18. Jā. Jā, mēs arī taisījām rūpmaisu kārtojumu šogad, pirmo gadu, es ceru, ka sanāks. Katru gadu tad tās tradīcijas paliek arī vairāk un vairāk bišķīt. Es domāju, tas ir bērniem, ka tev tā kā gribam parādīt, un, protams, arī tas fons pasaules tev veicina par to, ka tu tā kā to nacionālismu kaut kādā līmenī tomēr gribi audzināt. Iedzīvotāji šodien varēja izstaigāt 3 kuģu klājus un apskatīt 18 dažādas tehnikas vienības, individuālo inventāru un dzirdēt arī, kā tas viss strādā. Karavīri mums norāda, ka šajā reizē 3 puiši solījuši apdomāt iespēju reiz kļūt pašiem par karavīriem. Dāvids Frenefalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.